Mēs esam gatavi. Viss griežās. Ejam, savākt miks. 360 TV ziņneši rūpēs par to, kas svarīgs mūsu cilvēkiem. Skaidrs, ka mūsu galvenais mērķis ir, lai šādi gadījumi vispār vairs nekad neatkārtotos. No jautājumiem. Kā ir dzīvot vietā, kur patiesi nekā nav? Līdz atbildēm. Mums nekā tiešām netrūkst. No bezspēcības līdz cerībai. Mēģinām sabiedrību iesaistīt, ja ne fiziskā klātbūtnē, tad es mēs tā domāšanu. No lauku viensētām līdz pilsētām. Šis ceļš neatšķiras no tā aram laukumam blakus. No ekrāniem līdz mūsu skatītājiem. Es uzskatu, ka pārmaiņas ir vajadzīgas un viss, kas notiek, notiek uz labu. Esam kopā ar tevi katru darba dienas vakaru bez 15.7. 360 TV.